Mīļie draugi, kā jau parasti sākumā atgādinu, ka mēs arī šo meditācijas vakaru filmējam un ierakstam, un ieraksts būs pieejams internetā, tā kā ņemiet lūdzu to vērā. Bet šajā vakarā mūsu kopīgām tādām ievada pārdomām es vēlētos apstāties pie vārda jēdziena vai faktiski arī tēmas, kura parādījās vienā no jautājumiem kādā no iepriekšējām reizēm. Un proti, es gribētu jau šīs sezonas izskaņai tuvojoties apstāties pie jēdziena Dievu valstība, kas, kā jūs zināt, ir tāds ļoti centrāls jēdziens Bībelē, bet ir īpaši jaunajā derībā, Kristus mācībā. Līdz ar to arī daudzajādā ziņā tas ir centrāls jēdziens visai kristietībai. Un tieši tad, kad mēs mēģinām kaut vai šo vienu vārdu Dievu valstību, šo jēdzienu Dievu valstību kaut kā aprakstīt un priekšstatīt, mēs saskaramies ar to, kas, manuprāt, ir vispār mūsdienu kristietības lielais izaicinājums. Proti, ilgstoši mēs esam lietojuši vārdus, tā īpaši varbūt pat nesatraucoties par to, vai mēs viņus tā spējam līdz galam ar savu realitātes izjūtu un izpratni savienot. Mums ir licies pašpietiekami, ka mēs šajos vārdos atrodamies, mēs vienu ar otru kaut kā savienojam, un tad veidojas tāda skaista aina, ko mēs atrodam, teiksim, aprakstītas šīs ainas dažādos teologu darbos, sistemātiskos, plašos, smalkos veidos, tas viss ir aprakstīts. Bet pa to laiku mūsu izpratne par pasauli kā tādu ir gājusi uz priekšu, mainījusies, mūsu politiskās iekārtas ir mainījušās, mūsu izjūta par to, kā vispār notiek cilvēka izaugsme, un mūsu izpratne par pedagoģiju, mūsu izpratne par ļoti daudziem jautājumiem ir mainījusies. Un tad vienā brīdī mēs nonākam pie tā, ka tā pasaules aina, kas tā kā tiek aprakstīta un uzbūrta mūsu priekšā lietojot šos teoloģiskos terminus, nu tā īpaši neiet kopā ar to valodu un to izpratni, kuru mēs lietojam ikdienā, runājot par savu dzīvi. Nu, piemēram, Bībele ir absolūti pilna ar lūk, priekšstatiem par Dievu kā par monarhu, par ķēniņu, kas tur sēž tronī, vai ne, un kas visu valda, un mēs esam pavalstnieki, un mums ir tāda sajūta, ka mums ir viņam jākalpo, vai ne, un kā viņš dara, tā ir, un tā tālāk, un tā joprojām. Un tajā pašā laikā mēs dzīvojam demokrātijas apstākļos. Un tas ir ļoti paradoksāli, ka kaut kādā ziņā mēs saprotam, ka mēs esam līdzvērtīgi. Politiskā nozīmē mēs tā kā sākam pamazām to saprast, ka mēs esam līdzvērtīgi. Bet visi šie bibliskie tēli un šī valoda vēl ir vieni no monarhijas laika. Un tad ir kristieši, kuri saka, nu bez maz vai mums vajadzētu atgriezties atpakaļ pie tādiem ļoti autoritāriem vadoņiem, jo viņi kaut kā ļoti atbilst lūk šai bibliskajai ainai. Kaut gan, protams, tas tā īstenībā nav. Bet par to es varētu daudz runāt, ka mūsdienās tātad mācītājiem un teologiem ir šis lielais uzdevums kaut kādā ziņā nomainīt šo mūsu izpratni. Un to var izdarīt tā, ka mēs vienkārši graujam visu pēc kārtas, un mēs vienkārši sakam, tas tā nav, kā tur ir rakstīts, tas ir jāsaprot pavisam savādāk. Bet tad, protams, mēs paliekam mazliet pie sasistas silas, un es pieņemu, ka daži labi arī kristīgi cilvēki, kas mēģina kaut kā šīs jaunās idejas un vēsmas saprast un to tā patiešām kaut kā viengabalaināk ieraudzīt, viņi tieši tā arī jūtās, ka īstenībā mēs tiekam vienkārši, mums tiek izņemt no rokām instrumenti, kas mums ir pazīstami, bet mēs tiekam atstāt ar neko. Un jautājums ir, vai ir iespējams ne tikai kaut kā pateikt, tas nav tā, kā jūs to domājat, bet vai ir iespējams mēģināt noformulēt, nu kā tad mēs šo valodu, šos jēdzienus, šos priekšstats varam saprast. Un šovakar es mazliet mēģināšu to izdarīt caur šo vienu jēdzienu, caur šo vienu prizmu. Es mēģināšu mazliet paraksturot to, kā es to šobrīd izjūtu un saprotu. Un, protams, es lieliski apzinos, ka tas ir tikai viens viedoklis, un, protams, ka par to visu varētu runāt un jautāt. Bet mans mērķis ir palīdzēt jums, varbūt iedot vienu garšu, kā var par it kā ļoti pazīstamu lietu domāt varbūt nelīdz galam tā, kā bieži vien cilvēki to tā vienkāršot priekšstat. Un man ir sajūta, varbūt jums tā sen vairs nav, bet man ir sajūta, un es pilnīgi noteikti atceros, kā pirms nu jau 20 gadiem studējot teoloģiju, es to arī
ļoti spilgti no saviem pasniedzējiem tā piedzīvoja, nu, ka Dieva valstība ir tāda diezgan konkrēts lielums. Un faktiski tas ir stāsts par to, ka šeit ir tāda teritorija un dzīve, kur ir grēcīga, ļauna, problemātiska. Un mums ir kaut kā jāmācās no tā visa distancēties, no grēka distancēties, no dažādiem morāliem pārkāpumiem. Un tad, ja mēs spēsim tā nodzīvot šo dzīvi un sapratīsim, ka pēdējā nozīmē mēs nemaz nevaram paši saviem spēkiem būt perfekti, bet mēs uzticēsimies Kristum un Kristus darbam, tad, kad mēs būsim šo dzīvi nodzīvojuši, mums ir cerība, ka tai būs turpinājums. Un šis turpinājums būs debesu valstība, Dievu valstība, mūžīgā dzīvība, cita realitāte, paradīze, kurā mēs varēsim ieiet. Un alternatīva ir, ka ja mēs to visu nedarīsim un neticēsim un neuzticēsimies un nepiekritīsim vajadzīgajai teoloģijai, tad mums draud elle. Tad mums draud tas, ka pēc nāves mēs saņemsim sodu un mocīsimies bezgalīgi. Bet, kā jau teicu, šis iedzens Dieva valstība tiešām ir ļoti centrāls. Mēs nevaram viņu nekādi apiet. Jo to esmu pieminējis kādā no lekcijām, pats vārds evaņģēlijs, pie kā mēs kristieši esam pieraduši un ko tulkojam kā labā vai priecīgā vēsts, ir tehniskais termins, kas grieķu domāšanā, romiešu vēlāk domāšanā apzīmēja vēsti par varas maiņu. Tāda ideja bija tā, ka nāk pie varas jauns imperators, impērijas perifērijā to cilvēki vēl nezin, bet tiek izsūtīti vēstneši, kuri vēstī šo priecīgo ziņu, ka mums tagad ir labāks monarhs nekā bija. Jo vienmēr tas, kas nāk, ir labāks, vai ne? Vismaz teorētiski tas tā ir. Un šis mani atved pie viena ļoti svarīga tāda jau sākotnējā norādījuma, ka ņemiet vērā, ka tieši ideja par valsti, par valsts varu, ir tāda ļoti nu, laba, atslēga vai pavediens, kā mēs varam vispār sākt domāt par to, ka mūsu dzīvē ir reālas, bet negluži materiālas lietas. Un tas piemērs ir apmēram tāds, ka ja jūs kāds ļauns spēks nolaupītu, ieliktu tumšā helikopterī, kaut kur aizvestu, sazina, cik tālu un izmestu uz vientuļās salas, kur jūs apiet apkārt un redzat, visapkārt ir okeāns, un es jums iedotu vislabākos instrumentus rokā, izņemot komunikācijas līdzekļus, bet vislabākos instrumentus rokās, un es jums teiktu, nu, kas, kādai valstī, kādai varai šī sala pieder? Tad jūs saprastu pēkšņi, ka, lai kā jūs izpētītu visus minerālus, visus augus, visus kokus, visus dzīvniekus, kas uz tās salas dzīvo, izanalizētu visu no visiem iespējamiem līdzekļiem, jūs nekādi nevarat atbildēt uz jautājumu, vai tā ir politiska, vai tā ir demokrātija, vai tā ir kāda ķēniņa valsts, vai kas tas ir, kas tā ir par varu, kas tur valda. Un tas ir tas interesantais, ka vispār viss šis jēdziens par valsti kaut kādā ziņā ir mūsu galvās. No vienas puses nenormāli reāla lieta, ļoti reāla lieta, pateicoties, kurai pēdiņās notiek kari un briesmīgas lietas un arī ļoti labas lietas, bet tas nav fizikāls lielums, tas ir stāsts, ko mēs varam atbildēt tikai tad, ja mēs pajautājam sev pašiem, kādas ir mūsu attiecības. Un tāpēc tā ir mana pirmā tēze, ka tad, kad mēs runājam par Dievu valstību, mēs nerunājam par vietu, kuru mēs varam detektēt ar kaut kādiem instrumentiem, pieņemsim ļoti smalkiem, ar kuriem mēs varētu tagad detektēt kaut kādus tādus esības līmeņus, kādi mums nav pieejami. Bet stāsts ir par Dievu valdīšanu, par dzīvi, kurā patiešām valda Dievs, kur mēs esam šajā viņa valstī un mēs jūtamies piederīgi šai viņa valstī. Un no šāda viedokļa šim jēdzienam Dieva valstība ir divas dimensijas. Viena ir individuālā un otra ir kolektīvā vai universālā, vai varētu lietot arī vārdu kosmiskā. Un tā ideja apmēram tāda, ka no vienas puses Bībele par Dieva valstību runā kā par šīs pasaules mērķi. Viņa runā par to, ka faktiski mēs visi virzamies pretī situācijai, kurā šī Dieva valstība būs ieguvusi savu totālo harmoniju, kurā visi būs piederīgi, kurā visi būs iekļauti, kurā visi būs savienoti ar šo valsti. Jo jūs zināt, ka tā ir traka situācija, ko mūsdienās mēs politiskā arēnā ik pa brīdim pasaulē redzam. Ka it kā ir valsts,
Bet šajā valstī mēdz gadīties tā, ka, piemēram, noteiktās teritorijās cilvēki sāk dumpoties. Viņi sāk uzvesties tā, it kā tā centrālā vara uz viņiem neattiektos. Un viņi to dažkārt dara ļoti vardarbīgā veidā. Un tad mums ir pilna pasaule ar šādiem mikrokonfliktiem, kur faktiski stāsti par to, ka tu nevar saprast, kas tad īstenībā notiek, jo tā valsts it kā ir, bet tajā pašā laikā tur vienā reģionā ir kaut kāds viens grupējums pie varas un otrā ir kāds cits un viņi savā starpā karo. Tas ir precīzi tas, par ko iet runa, tad, kad mēs runājam par Dievu valstī. Tātad no vienas puses ir šī pasaule, viens ir viņas radītājs, viens ir tas, no kā mēs visi nākam, bet mēs uzvedamies tā, it kā eksistētu kaut kādas lokālas atsevišķas teritorijas, un mēs varētu sacīt, man neinteresē nec tas radītājs, nec tie, kas dzīvo citās vietās un domā savādāk. Es esmu šeit, un es karošu par to, ka man ir taisnība. Šādā nozīmē Dieva valstība tiešām nav vēl klāt. Viņa ir, un reizē nav, kā mēs tūlīt arī runāsim. Bet tātad tas ir lielais mērķis, uz ko mēs vispār kā cilvēci, kā pasauli virzamies. Un no šeienas arī rodas lielais dualisms, ko jūs Bībeles lapas pusēs varat atrast. Par to, ka šī pasaule vēl nav Dieva valstība. Vai kaut kā tāds pretstatījums, vai ne, ka Dieva valstība un šī pasaule. Lūdzu atceraties no manis, ka šis pretstatījums nenozīmē, ka šeit ir kaut kāda tāda bedre, kurā Dievs iejaucās tikai atsevišķos gadījumos, darīdams brīnumus vai tam līdzīgas jocīgas lietas, kā cilvēki to dažkārt priekšstat. Un tad tur ir kaut kur citur tā vieta, kur viņš visu tur savās kontrolē, un tur gan viss ir labi. Bet stāsti par to, ka ir šī realitāte, kura jau ir viņa radīta, jau ir viņa kontrolē, jo, ja tas imperators atnāktu ar savu karaspēku, tur nebūtu jautājums, kuram pieder vara. Bet kaut kādu mums līdz galam nesaprotam iemeslu dēļ, varētu sacīt viņa mīlestības dēļ, viņa gatavības paciesties ar mums un ļaut mums mainīties dēļ, viņš pieļauj situāciju, ka šobrīd kaut kādi reģioni ir sadumpojušies, un viņš mēģina un grib ar nevis vardarbīgiem iznīcināšanas, bet drīzāk ar kādiem citiem paņēmieniem to mainīt un novest pretī tam, ka šī pasaule ir tiešām harmoniska. Un šeit galvenais jautājums ir par cilvēku, par mūsu harmoniju ar realitāti. Bet Dieva valstībai ir arī individuālais aspekts. Proti stāsti par to, ka pirms vēl pasaule kļūst par harmonisku vietu, kur visi pieņem Dievu varu un kur līdz ar to ir iespējams sadarboties un dzīvot kaut kādā saskaņā. Runa ir arī par manu iekšējo dzīvi. Runa ir par to, vai es esmu šajā vienotības izjūtā ar realitāti. Vai es jūtos piederīgs, vai es jūtos mīlēts, vai es jūtos saprasts, vai es redzu citus kā tādus, kurus es varu saprast un mīlēt. Jo redziet, kas pa lietu. Viena lieta ir, ka mēs sakam, reiz būs tā, kad nevienam nebūs šaubas. Jeb kā evaņģēlijs saka, ka Dievs būs viss iekš visa, ka šī pasaule būs pilna ar Dieva atziņu, kā jūra ir pilna ar ūdeni līdz pašai apakšai. Nebūs vairs neviena, kas šaubīsies par šo lietu, respektīvi visi būs iekļauti. Tā tas būs nākotnē, bet vienmēr ir jautājums par mani, jo man ir mana dzīve. Un jautājums ir, kas notiek šīs dzīves laikā, vai es iekļaujos, vai es tā arī palieku ārpusē. Un šeit ir tie daudzie paradoksi, mīļa draugi, ka no vienas puses, nu kāda tu vispār vari būt ārpusē? Ja tu reiz esi Romas impērijas teritorijā, tu esi Romas imperatora varā. Tu esi, ja tu reiz esi Latvijas teritorijā, tu esi Latvijas jurisdikcijā. Un vienlaikus, protams, tu vari uzvesties tā, it kā tas nebūtu. Un tāpēc lūdzu domājiet, pamēģiniet šo ļoti pierasto vārdu Dieva valstība, kas, kā jau teicu, bieži vien mums asociējās ar to, kas tur ir augšā aiz zvaigznēm, kā mūsu skaistā dziesma to saka, kas asociējās ar kaut kādu citu vienkāršu pasauli, nevis laika ziņā, ka reiz viņa būs savādāka, bet tādā paralēlo realitāšu nozīmē. Mēģiniet saprast, ka tie ir faktiski vārdi, ar kuriem mēs raksturojam mūsu attiecību. Un šo attiecību veidu un kvalitāti. Tieši tāpēc Dieva valstība ir absolūti garīga. Tā nav vieta,
tā nav teritorija. Kaut kādā ziņā tas nav arī laiks, no tādā ziņā, ka tagad nav un tad būs. Bet tad, kad es saku, ka Dieva valstība ir garīga, viņa vienlaikus ir nesaraujama saistīta ar šo pasauli, kurā mēs dzīvojam. Respektīvi stāsts par to, kādas ir mūsu attiecības ar radītāju un vienam ar otru. Un šīs attiecības nav nošķiramas no tā, kas reāli notiek. Cilvēks nevar būt garīgs un vienlaikus kaut kādā ziņā atrasties totālā opozīcijā visam un visiem. Nē, nu viņš tā var, viņš var sev mānīt. Bet realitātē jautājums ir par to, kas īstenībā notiek. Un tāpēc tieši domājot par Dieva valstības iedzienu, mēs mācāmies vispār piekļūt šim līmenim, ko mēs drīkstētu saukt par garīgo pasauli, garīgo īstenību. Tā nav otra fiziskā materiālā realitāte, kaut kāda cita smalkāka, aiz sienas esoša. Bet tā nav arī tikai mentāla lieta. Respektīvi, Dieva valstība nav fantāzija. Tas nav stāsts par to, ka es tā iegrimstu sevī, un tad es tur redzu un dzirdu eņģeļus dziedam. Nē, arī par to nav runa. Runa ir par manām attiecībām. Vai nu es esmu piederīgs vai neesmu. Vai nu es jūtos kā svešinieks, vai es nejūtos. Un redziet, piemēram, mums ir tāds interesants iedziens kā mājas. Mēs sakam māju sajūta, vai ne? Protams, mīļie draugi, nu es pieņemu, ka jūs saprotat, ka tas nav tik vienkārši, ka māja sajūta ir vienkārši fizikāla lieta. Un ka tas ir vienkārši objekts. Tās ir attiecības, tās ir noskaņas, tās ir atmiņas. Un vienlaiks māja sajūta nav kaut kas, kas karājas gaisā. Tas ir kaut kas, kas ir vienmēr saistīts ar realitāti, ar reāliem notikumiem, reāliem cilvēkiem. Vēl viens paradoks, tātad, respektīvi, Dieva valstība ir garīga un reizē viņi ir fiziski. Viņi ir absolūti saistīti ar šo realitāti. Vēl viens paradoks ir, ko es jau faktiski pieminēju, ka no vienas puses viņi ir nākotne, un otras puses viņi jau ir klātesoši. Nākotne tādā ziņā, ja es jautāju, vai viss ir tā, kā jābūt, atbildi ir nē. Ja es jautāju tomēr, vai šī pasaule atrodas ārpus Dieva, kā saka, darbības, nu tad, protams, ka nē. Un tas ir tas paradoks. Es no vienas puses jau esmu šajā valstībā, Dieva pasaulē, un no otras puses es varu nebūt. Un es varu nebūt ne jau fiziski nebūt, vai kaut kā tā, bet es varu iekšēji nebūt. Es varu atrasties šajā iekšējā opozīcijā. Es varu, piemēram, arī būt, nu tāds varbūt cits vēl salīdzinājums, vai ne, ka, teiksim, tad, kad mazs bērns piedzimst, iedomājieties, ja mums būtu kaut kādas pravietošanas spējas, un mēs saprastu šeit piedzimst ģeniāls tur mākslinieks vai ģeniāls zinātnieks. Un atkal varētu sacīt, viņš jau ir piedzimis, viņš jau ir. Tas jau ir jau mazais Alberts Einšteins, vai tas ir jau mazais tas un šis, vai mazā tā un šī. Un tajā pašā laikā, protams, tas vēl nav parādījies. Un lūdzu, ņemiet to arī vērā. Ka tad, kad Bībele saka, ka reiz mēs būsim Dieva valstībā, ka reiz visas lietas būs savādākas, viņa nerunā par to, ka ir kaut kāda vienkārši tāds lēciens. Viņa runā par to, ka tā pasaule, kāda viņa ir tagad, vēl nav sasniegusi savu mērķi, bet viņa jau ir šī Dieva radītā un Dieva mīlētā pasaule. Nu jā, un tas, ko Jēzus saka, Dieva valstība nenāk ārīgi redzamā veidā, tad viņa nav kaut kur ārpusē, viņa nav kaut kur, reku viņa nāk, reku te viņa ir. Tā ir, kā šeit viņa nebūt. Viņa ir vienmēr iekšēja. Bet tas, ka viņa nenāk ārpusē, un mēs jau viņā esam, nenozīmē, ka mums nevajadzētu viņā ieiet. Un tas ir apmēram vēl, nu šeit Latvijā tas, starp citu, ir varbūt mazliet jūtams, bet es domāju, ja citas pasaules vietas un valstis, kur to jūt vēl labāk. Tu dzīvo šajā valstī, bet tu reāli neesi viņai lojāls. Tu dzīvo šajā valstī, bet kaut kādu iemeslu dēļ tu reāli nejūties piederīgs, neesi piederīgs, un līdz ar to tu rīkojies destruktīvi, un, protams, arī pret tevi rīkojies destruktīvi, tāpēc, ka citi jau arī ir tādi paši un vēl sliktāki vai labāki. Respektīvi, tas ir tas moments. Esmu, bet vēl neesmu. Nav nekas ārīgs, nav tā, ka Latvija iestāsies kaut kad. Viņi jau ir, bet no otras puses mēs esam tie, kas viņu veidojam. Un kāds var atbraukt un sacīt, klau, jums vēl grūti iet. Varbūt nē, varbūt viņš redz, ka mums iet labi. Tātad tas ir atkarīgs no mūsu katra pozīcijas.
Kas ir tas, kas mūs no Dieva valstības šķir? Bībeles izpratnē tiek lietots iedzins grēks, kā jūs labi zināt. Un man jāpaskaidro, ka primāri šajā lielajā kontekstā, ko Bībele aprakst kā šo monarhisko sistēmu, jo tobrīd cilvēki, tas bija vienīgais politiskais modelis, kādu viņu pazina, vai ne? Tā bija viņu valoda. Primāri grēks pat nav stāsts par to, ka tu kaut ko nesmuk izdari. Tas, protams, arī ir šajā iedzienā. Bet primāri grēks ir dumpis. Dumpošanās, sacelšanās un opozīcija iepretī tai kārtībai, kas pasaulē vai tavā valstī valda. Un šādā nozīmē primāri grēks ir vārds, ar ko tiek raksturota mūsu iekšēja nošķiršanās no Dieva. No šī kopējā avota, kas visu īstenībā caurvīju, visu savieno, visam dod dzīvību. Bet mēs iekšēji varam sadumpoties pret šo vienotību. Un mēs varam justies tā, it kā mēs nebūtu ar to saistīti. Un mēs varam rīkoties tā, it kā mēs būtu opozīcijā savam radītājam. Un līdz ar to, ja mēs esam opozīcijā radītājam, mēs esam opozīcijā absolūti lielākai daļai no visu, kas šajā pasaulē notiek. Un tas savādais ir tas, ka, un to kristieši īpaši uzsvēra, teiksim, un rādīja savos tekstos jaunajā derībā un ne tikai. Tas interesantais, ja jūs tā mazliet padomājat, ir, ka tas ir vēlējis tieši tāpat kā ar valsti. Un sēž cilvēks pie televizora, grauž savus ar iekstus, vai ne? Un viņam viss riebjās, un viņš visus nicina, un viņš ir gatavs visus nolikt līdz pēdējiem. Kas ir tā pa sūda vieta, kur es esmu? Es atvainojos. Aizrāvos. Mēs varam līdzdalīt kādreiz šādas sajūtas. Ne? Viņš sēž, un tai pašā laikā viņš, protams, brauc par šīs valsts ceļiem, viņš ir sašuts, ka viņam tik maz tas pabalsts ir, bet nu, jādabū viņš ir, un tā tālāk, un tā joprojām. Respektīvi, nav jau tā, ka viņš reāli izlec ārā. Viņš jau vēl ar vienu tur ir tajā visā procesā. Bet ar šo milzīgo iekšējo dumpi, ar šo milzīgo iekšējo pretestību, kas saindē dzīvi viņam, un, protams, arī īstenībā pārvērš viņu par savu veidu parazitējošu vai gandrīz parazitējošu elementu tajā kopīgajā sistēmā. Un tas ir precīzi tas, ko Dieva valstības līmenī ir iespējams sacīt par visu šo radību. Respektīvi, cilvēks ir šajā pasaulē. Viss, kas mēs esam, mums ir no šīs pasaules dots, radītāji dots. Viss, mēs elpojam šo gaisu, mēs ēdam to, ko viņš mums ir sagādājis, bet mēs tiekam līdz ar to pieņemti, arī tad, ja mēs kliedzam un skrāpējam viņam acīs, bet mēs esam vēl ar vien spējīgi noliekt to, kas ir, un mēs esam spējīgi līdz ar to arī atstumt viens otru. Tātad grēks primāri ir šī fundamentālā atsvešinātība no sava esības pamata. Ha! Tā mēs varētu mūsdienu valodā mēģināt to pateikt. Tā monarhiskā doma mums varbūt vairs nav tik skaidra, ka mums jābūt lojāliem kaut kādam centram. Jūs varat iedomāties, kā tas ir, ka tu dzīvo pasaulē, un reāli tev šī pasaule nepatīk. Un, ja es dziļi ieskatoties sevī, tas bieži vien ir starta punkts. Starta punkts praktiski visiem cilvēkiem. Es dzīvoju šajā pasaulē, bet tā pa īstam man ir problēmas. Es īsti to nevaru pieņemt. Man tur daudz kas nepatīk. Un, pat cik tas man nepatīk, es gribu uzreiz, lai kārtībā, tad es tā vietā, lai mēģinātu kaut ko risināt, es vienkārši esmu apvainojies. Es esmu aizvainots. Es nejūtos piederīgs. Bet vienlaikus sevi uzskatu ļoti vērtīgu, jo, protams, mēs sevi mēdzam uzskatīt par ļoti gudriem, zinošiem un vērtīgiem cilvēkiem, kas esmu spējīgs tos vispārējos nokritizēt un saprast, ka viņi dar visu nepareizi. Līdz ar to, būdams daļa no visa, būdams absolūti viennozīmīgi daļa no visa, es jūtos, ka es esmu pret visiem. Tā kaut kāda pasaule, kaut kādas lietas.
Un šī centrēšanās sevī, šī sajūta, ka tātad man dara pāri, un līdz ar to arī man ir tiesības darīt pāri, un man nav nepieciešams sadarboties, un man nav nepieciešams justies vienotam ar pārējiem, ir tas, ko mēs saucam par egoismu, šo egocentrētību. Vai kādreiz garīgajā literatūrā vienkāršot apzīmē šo vārdu ego. Un ja mēs tehniski ieskatāmies, tad ego ir mūsu izdzīvošanas instinkta rezultāts vai auglis. Tas ir rafinētākais evolūcijas izgudrojums tam, lai mēs nodrošinātu savu izdzīvošanu. Un kā tas tiek izdarīts? Katram no mums tiek dots uzdevums parūpēties par sevi, aizsargāt sevi, paēdināt sevi un tā tālāk. Un tas ir pilnīgi vērtīgi, nepieciešami un pašsaprotami. Mēs nevarētu būt, ja mūsos nebūtu vēlēšanās būt. Ja mūsos nebūtu vēlēšanās būt tiem, kas mēs esam, kā konkrētiem cilvēkiem. Bet tā problēma ir, ka šī vēlēšanās būt, šīs izdzīvošanas instinkts, šī centrētība uz savām interesēm, tas var mums būt tik attīstīts, ka mēs kļūstam apsēsti ar izdzīvošanu tik lielā mērā, ka mēs nespējam vairs normāli dzīvot. Tas ir paradoks. Cilvēks tik ļoti grib dzīvot, ka viņš nedzīvo. Viņš visu laiku cīnās, lai kaut kad viņš varētu dzīvot. Vai jūs nepazīstat tādu cilvēku? Vēl mazliet, nu tā man būs. Tad es tur teiksim, vai ne, nu vēl tā dzīve nesākās. Kaut kad viņa sāksies varbūt. Un gadi iet un nesākās, un tad tas rūgtums ir aizvien lielāks. Kas tā pa pasauli vispār? Kas tā pa valsti, kurā es te dzīvoju? Bet tātad tas mūs nostāda šajā iekšējā opozīcijā visiem, vai ne, jo man ir tā sajūta, ka es esmu tik ļoti svarīgs, man par sevi jāparūpējas, un visu laiku man ir sajūta, ka nepietiekami tas ir, un tūlīt man vēl var pietrūkt. Ka rezultāts ir tiešām tāds, ka no vienas puses mēs visu saņemam, mēs dzīvojam, bet pārnesot šo uz to saniem cilvēkam tik pazīstamo politisko modeli, mēs atrazdamies Dievu valstībā, atrazdamies viņa sarūpētā, viņa uzturētā pasaulē, iekšēji noliedzam šo Dieva gudrību un pasaules kārtību. Esam anarhisti, esam nelojāli. Un tad mēs sākam darīt lietas, kuras patiešām ir neproduktīvas, nevajadzīgas un rada ciešanas, nevis viņas mazin. Ja? Vēlreiz, tā ir absolūti pašsaprotama lieta, dabiska lieta. Es gribu vienkārši izdzīvot, vai ne? Bet ja man trūkst zināmas ievirzes, sacīsim tā, tad viss šī mana izdzīvošana pārvēršās par cīņu. Kā jau tas dabā it kā mēdz būt, vai ne? Bet cilvēka gadījumā tas ir sakāpināts līdz galējai robežai. Darbības mehānisms šeit ir bailes. Respektīvi, tanī brīdī, kad tu tā pa īstam apzinies, ka te es esmu, un man apkārt ir pasaule, kurai es īsti nezinu, kas viņai ir aiz ādas. Un man ir kaut kāda cilvēka līdzās, bet es nezinu, vai viņiem vispār, viņi droši vien grib man apēst. Mana reakcija ir, bailes, aizsargāties, uzcelt mūrus, noplēst kādu gabalu kādam, kuru var noplēst, ja, jo kāds nāks un mēģinās noplēst man. Un jūs atceraties, ka tā bija pirmā reakcija Bībeles stāstā, Adama pirmā reakcija. Tanī brīdī, kad viņš bija sadumpojies pret Dievu, ka viņš teica, tas, kā Dievs ir iekārtojis pasauli, noteicis kaut kādas robežas, tas ir tāpēc, lai man atņemtu to, kas es patiesībā varu būt. Un viņā pamostās šī vēlēšanās sevi nosargāt. Viņa pirmā reakcija, tā, ka viņš dzird Dievu balsi dārzā, ir viņš vienkārši paslēpis krūmos. Jo tā vietā, lai es justos, ka es esmu drošs lielā mīlestības jūrā, kurā, protams, viss nenotiek gluži tā, kā varbūt es uzreiz to iedomājos, bet es zinu, ka tā ir viena milzīga gudrība, kas to visu radījusi un veidojusi, un es tai piedaru. Tā vietā es jūtos, ka es esmu sādā mazā laiviņā, milzīga, teiksim, tur tumša ūdens vidū, vai ne, un es tur pēdējiem spēkiem airēju, un visticamāk nekur neizairēšu, kas rada vēl papildus problēmu. Tāpēc, ja es pasauli redzu tikai caur šo savu ego vai šī grēcinieka prizmu,
un identificēju sevi ar šo nelielo realitātes gabaliņu, kas ir iekšpus manas ādas, ja es identificēju sevi tikai ar savām bailēm, ja es skatos uz pasauli ar neusticēšanos un visu to, ko Dievs dara, ar lielu neizpratni, tad pasauli ir ļauna, bīstama, bezjēdzīga vai vismaz tukša. Jo esmu es. Nu, un tad varbūt ir kādi, kas var būt, kā var būt, pret mani ir labvēlīgi, bet tu jau nezini, kas viņiem aiz ādas. Un ir ļoti daudz cilvēku, kuriem es esmu vienaldzīgs un kuri ir pret mani. Un tad, kā jau teicu, gluži pašsaprotami sako loģiski tālāk attīstība, proti cilvēks sāk rīkoties tā, kā viņam liekas, lai viņš būtu laimīgs, lai viņš varētu sev pasargāt. Un šī rīcība ir pilnīgi atrauta no šīs lielās kopības, no kopainas, no kopīgā labuma. Un tā, tas, ko teologi sauc par iedzimto grēku, vienmēties tātad šo dabiski iedzimto centrēšanos sevī, laba lieta, tikai nepārspīlēsim, no šī iedzimtā grēka mēs nonākam pie reāliem grēkiem. Tu jau sāc reāli darīt otram pāri, lai sevi nosargātu, lai sevi noturētu. Pie tam ne tikai tad, kad kāds tev grib kaut ko atņemt, bet tad, kad tev vienkārši ir šīs bailes. Ja? Mēs nonākam pie izdarītā grēka, pie ievainojošas un ārdošas rīcības. Un tad nu sanāk tā, ka cilvēks, kurš ir visattīstītākais no visiem Dieva radījumiem, Dieva bērns, Dieva līdzības nesējs, tā vietā, lai viņš koptu un rūpētos par šo dārzu, citiem vārdiem, lai viņš šo pasauli darītu par labāku vietu, kur būt. Un savā ziņā mūsu ego tam ir domāts, jo tā rūpi par pasauli ir vienlaiks rūpi arī par sevi, vai ne? Tā vietā mēs pasaules ciešanas vairojam. Un Dieva izcilākais radījums kļūst visam un visiem, nevis par svētību, bet par milzīgu postu. Tas ir kā savā laikā atceros mācītājs Juris Rubens iesveic mācībā. Viņš tā runāja par grēku, un tad viņš cits starpā teica, tad, kad tu naktī ej pa ielu, kas ir pats briesmīgākais un bīstamākais, ko tu uz ielas var satikt? Nē, tas nav dzīvnieks, nē. Dzīvnieks, jā, nu tas nav patīkami. Bet ja tu redzi, kā aizdomīgs cilvēks nāk, tad tev paliek bail. Un tā ir taisnība, draugi, ka cilvēks ar savu prātu apveltīts, viņš ir spējīgs nu tādas lietas izdarīt, kur tev prātā neienāk. Un starp citu mūsdienās, kad mēs skatāmies uz to, kā cilvēks ir veiksmīgi iznīcinājis dzīvo dabu vai turpina to darīt un tā tālāk, un nemānīsim sev, tas tiešām tā notiek. Mēs saprotam, cik tas ir nopietni. Mēs reāli varam mierīgi paņemt visu to Dievu valstību pārvēst drupās. Kāpēc? Es pat nezinu, tāpēc, ka vienkārši vajag taču vēl vienu galdu uztaisīt un nopelnīt vēl vienu miljonu. Priekš kam tev vajag to vēl vienu miljonu? Tāpēc, lai es sev nosargātu. Respektīvi, šī neizjūta, šis izjūtas trūkums par to, ka mēs esam vienoti, ir tas, kas noved pie konkrētām lietām. Sekas ir nelaimīgs indivīds, jo īstenībā tu pats esi nelaimīgs tajā visā. Un, protams, sekas ir izpostītas attiecības un izpostīta pasauli. Dieva valstībā valda haoss. Un tad visi brēc, Dievs nāc un ievies kārtību. Tikai tā problēma ir, ka ja viņš tiešām ieviestu kārtību tādā veidā, kā mēs to saprotam, tad faktiski mums nevienam šeit vieta nebūtu. Jo mēs katrs esam līdzdalīgi kaut kādā ziņā arī pie šīs opozīcijas viņam. Un tai pašā laikā es vēlreiz gribētu to ļoti uzsvērt, ka Dievs vēl ar vienu valda, un ka kaut kādā ziņā arī visa šī mūsu dumpošanās ir daļa no tā, kā Dieva valstība izpaužas. Proti, tas ir tas, ko viņš pieļauj. Tas ir tas, kā viņa valsts atšķirās no mūsu kaut kādām prāta konstrukcijām. Viņš ļauj zālei augt kopā ar labību, lai to labību tur neizpostītu. Viņš ļauj tajā laukā augt arī nezālei, lai tad beigās tas viss sasniegtu savu lielo mērķi. Un starp citu, esam to pieminējuši, bet šī līdzība, jūs zināt šo līdzību, ne, kā tur saimnieks iesēja savā laukā sēklu, labu sēklu, un tad tur, kad visi aiziet gulēt, tad atnāk tur viņa
ļaunais kaimiņš, ienaidnieks, un tas tur iesēja tur nezāle starpā, vai ne, un tad pēc kāda laika viss pamostās, bāc tur kaut kāda nezāle aug. Un tad kalps saka, mēs iesim izravēsim, un ķēniņš saka, nē, lai viņi tur paliek, un tā. Un tad, kā cilvēki tā iedomājas, nezinu, kāpēc un kā, un tad beigās tiek sacīts, ka tad, kad būs pļaujas laiks, tad viņš liks tos graudus savākt šķūnī un tās to nezāli arī savākt un sasiet kūlīšos, lai to sadedzinātu. Un tad normāli cilvēki, mēs kā jau pie Elles visiem priekšstatiem esam pieraduši, tad mums ir skaidrs, ka tos kūlīšos sasietos dedzina kopā, vai ne vienkārši, nu tāpēc, ka vienkārši uztaisu ugunskuru un nokurina viņus visus. Bet tā doma jau pavisam cita ir. Tā doma jau ir tajā, ka, lai tu to maizīti no tiem graudiem izceptu, tev jau vajadzīgi arī tas kurināmais. Un izrādās, ka īstenībā visam ir pielietojums. Tā jau ir tā Dieva gudrība. Tā jau ir tā gudrība. Bet jūs saprotat ideju. Tas, ka viņš kaut kādā pēdējā konsekvencē ir spējīgs arī mūsu dumpošanos un arī pat mūsu kaut kādus neprātus, pārvērst par kaut ko, kas liek mums visiem veidoties un augt un kļūt par to, kas mēs īstenībā esam un gribam būt, tas neatņem faktu, ka mēs daram viens otram pāri, daram to nevajadzīgi un jūtamies nelaimīgi, un arī tas ir savā ziņā nevajadzīgi. Tāpēc es saku vēlreiz, lielajā kolektīvajā līmenī Dievs turpina visu kontrolēt, un arī visas nezāles beigās izpildīs precīzi to uzdevumu, kas viņām bija jāizpilda. Un no šāda viedokļa, neviens nevar izkrist no Dieva valstības, un neviens nevar viņam tā pa īstam iebilst globāli, totāli. Bet tajā individuālajā līmenī mēs to daram, mēs tā jūtamies, un mēs viens otram nodaram pāri. Tā tas ir. Un to mēs varētu nedarīt. To mēs varētu nedarīt. Un tas ir patiesībā stāsts par to, kāpēc Kristus mums ir tik ļoti svarīgs. Proti, Jēzus tieši to mums iemācīja, ka Dieva valstība nav kaut kad tālā nākotnē. Viņa ir šeit. Kā? Kas šitā pa Dieva valstību? Te ir, kā jau teicu, un negribu atkārtot tos spilgtos vārdus, kā mēs varētu raksturot šo pasauli. Bet Jēzus saka, viņa ir šeit. Ieraugiet, mainiet savu uztveri, mainiet savu domāšanu, mainieties, pagriezieties citā virzienā, un jūs redzēsiet, ka viņš šeit ir. Kas tad man ir jādara? Pagaid. Tu saki, ka es jau esmu Dievu kontrolē, bet vienlaiks tu saki, ka man kaut kā ir jāieiet tajā Dieva valstībā. Par ko tu runā? Tad lūk, es runāju par šo iekšējo cilvēka eksistenciālās pozīcijas maiņu, moderni izsakoties. Kur notiek tas lielais klikšķis, tas lielais pavērsiens no tā, ka tu dumpojies un neusticies, uz to, ka tu uzticies un tu mācies saprast šos Dieva ceļus un Dieva nodomus un atsaukties viņa garam. Tādējādi, gan piedaloties pie pasaules harmonijas veidošanās un Dieva valstības nākšanas tajā globālajā kosmiskajā līmenī, gan piedzīvojot arī savas dzīves iekšēju transformāciju un pārmaiņu. Tas ir tāpat kā, piemēram, attiecībās. Tas varbūt būs tāds dramatisks piemērs un tomēr. Attiecībās jau arī. Nu, ja mēs, teiksim, strīdamies viens ar otru, ja mēs jūtamies, ka otrs man ir nodarījis pāri, nu mēs varam pie tā palikt. Un mēs varam visu tālāko ceļu noiet vienkārši padziļinot vai turpinot šos konfliktus un šo pretīstāvēšanu. Kam ir jānotiek, lai šajās attiecībās veidotos saprašana? Kas tas ir? Un tas normālais ir, ka nu, tam otram ir jāmainās. Ne? Tad, kad viņš vai viņa sāks pret mani kā pret cilvēku attiekties, nu, tad es man padomāšu. Es varbūt arī varētu sākt attiekties kā pret cilvēku. Bet tad tas nenotiek. A kurš spers pirmo soli? Un ja nu tas otrs nenovērtē? Un viņš var nenovērtēt? Nu tad es būšu pa velti mēģinājis te kaut ko izlīgt. Bet mēs visi saprotam, ka ja notiktu tas brīnums, un šie cilvēki pārslēgtu režīmus, viņi piedzīvotu, ka viņi šajās attiecībās var ļoti daudz ko risināt pavisam savādāk. Tas ir tas stāsts. Tas ir tas stāsts.
respektīvi vēl ar vienu dzīvības procesu turpinās, bet tajā pašā laikā tajā var būt korekcija. Tā korekcija ir mūsu iekšējā lieta. Tas ir mūsu iekšējais pavērsiens, mūsu garīgais pavērsiens. Kam mēs piederam, kam mēs ticam, kas valda pār mums, mūsu egoisms vai Dievs, tas, kas visu ir radījis. Jā, tas ir tas paradoks, kurā cilvēks šobrīd sevi atrod. Pār mums parasti valda bailes, nevis šī Dieva vai radītāja mīlestība. Mēs reāli katru mirkli dzīvojam tāpēc, ka viņš mūs nes un dod iespēju viņa valstībā būt. Un tāpēc laikā mēs katru dienu bieži vien dzīvojam pilnīgā disharmonijā ar to, kā viņš īstenībā šo pasauli ir radījis. Un kā viņš gribētu, ja tā drīkst teikt, vai dod mums iespēju, kā mēs varam savas attiecības veidot. Nu, lūk, un tas, ko Jēzus dara, ir viņš nāk šajā pasaulē, lai šo mūsu pavērsienu, šo iekšējo pavērsienu paveiktu. Lai mēs varētu ieraudzīt Dievu valstību un ieiet tajā. Un, minie draugi, tā ir realitāte, vēlreiz atkārtošu. Tā nav fantāzija. Es šeit nerunāju par to, ka mēs kaut kur savās domās kaut kur ieejam, vai ka mums iedod vienkārši tādu ieejas kartīti, ar kur mēs ieiesim debesīs. Zin kā, tur pērļu vārti, viņi tagad aprīkot ar čipiem. Tu vienkārši tinkš pieliec klāt. Nē. Tie ir tēli, kas runā par to, vai tavai dzīvē ir vai nav nākotne. Vai tu piederi atpakaļ skatam, vai tu piederi tam, uz ko pasauli iet. Un es jums saku, pasauli iet uz sadarbību. Jo, ja viņi nesadarbosies, viņai nav nākotnes. Un stāstā tad ir par to, kā es varu jau tagad kaut ko no šīs Dievu klātbūtnes, kura jau te ir, sākt piedzīvot, viņu ieraudzīt, līdz ar to pilnīgi savādāk uztvert dzīvi un pasauli un attiecības ar citiem cilvēkiem. Un Jēzus ir šeit centrāla atslēga kristiešu izpratnē. Tāpēc, ka viņš iemieso, viņš vārda būtiskā nozīmē parāda, kas tas ir. Viņš apraksta Dievu valstību savās ļoti interesantajās līdzībās. Un atceraties, ka visas šīs viņa līdzības ir faktiski ņemtas no dzīvās dabas, lielākā daļa no viņām. Viņš runā par Dievu valstību kā dabisku procesu. Viņš saka, redziet, kā tas notiek. Mācīties to saprast. Un... Jā, viņš mums arī parāda ceļu uz Dievu valstību. Un tas ceļš ir briesmīgs un reizē savā ziņā arī nenovēršams. Proti, tas ceļš ir nāve un augšām celšanās. Nāve un augšām celšanās. Un stāsti par to, ka mums ir dota iespēja un mēs tiekam aicināti. No šīs savas centrētības sevi izrauties. Bet, lai tas būtu iespējams, man ir patiešām, kā lai pasaka, man ir jāizdara, kā Kirkegors to sacīja, lēciens ticībā. Man ir jāizdara kaut kas tāds, kas priekš tā mana ego ir totāli, absolūti līdzīgs nāvei. Vienkārši, nu tas ir vienkārši tāpat kā nomirt. Iedomājieties, vai ne? Es esmu visu savu mūžu cīnījies par to, lai es būtu, lai man būtu, lai paturētu. Un tagad man kāds saka, atdod to. Mācies mīlēt. Mācies domāt nevis par sevi, bet par citiem. Kas tad tas ir? Kas tad tas ir? Šis ir galīgi garām. Dodiet man tādu kristietību, kura man saka, visi kārtībā, ja tu riktīgi tur darīsi, tad tev nauda nāks un viss būs, vai ne, un tā. Un to es saprotu. Ko tur tā vienkārši ļauties? Ja. Tas liekās kā nav, bet, ja es saku, tas, kas grib savu dzīvību paglābt, viņu pazaudēs. Tas, kas viņu atdos, viņu iemantos. Es biju tikai tas, kurš uzdrošinās sacīt, nu ko? Ja Dievs būs lēmis man atņemt visu, neben jau nu es būšu tas, kas to noturēs. Līdz ar to, es uzticu savu dzīvi viņam. Tas ir šausmīgi bailīgi. Nenormāli bailīgi. Nenormāli bailīgi. Bet, ja izdodās šo liecienu piedzīvot, un tur Kristus piemērs, un
viss tas, ko mēs šeit daram, var palīdzēt, tad vienā brīdī piedzīvo, ka tieši nomirstot šiem saviem krampjainajiem centieniem nosargāt savu dzīvi, tu piedzīvo pirmkārt, ka tu turpini dzīvot. Un otrkārt, ka tagad tu vari dzīvot pavisam savādāk, pavisam citā režīmā. Un man ir aizdomas, ka tas, ko citas garīgās reliģijas, garīgās tradīcijas un reliģijas sauc par apgaismību, ir precīzi šis moments. Apgaismība, mīļie draugi, nav kaut kāda tāda, kā mēs runājam iepriekšējās lekcijās, pils, kurā mēs iebarikādējamies pret realitāti. Apgaismība ir tas brīdis, kad tu, palaidi vaļā savus centienus pats. Visu nosargāt. Un tad brīdī, kad tu atdod sevi pasaulē, viņa pēkšņi kļūst gaiša. Viņa pēkšņi kļūst savādāka. Tā izjūta ir pavisam cita. Un tad mēs klausamies, kā Jēzus par to runā, un mēs brīnamies. Kā viņš var tā darīt? Kā viņš var tā just? Kā viņš var tā domāt par Dievu un tā tālāk? Un es jums atklāšu noslēpumu. Kaut kādā nozīmē viņš ir miris vēl pirms savas nāves, un tieši tāpēc viņš ir dzīvs. Viņš ir atdevis sevi, ne jau tikai krustināvē, viņš ir atdevis sevi jau no pirmā brīža. Un viņš dzīvo brīvu dzīvi, un tie pārējie nevar saprast, kas tas par noslēpumu, kā tā var būt. Bet viņš dzīvo vienu patiesu dzīvi. Un tas ir tāpēc, ka viņš nav iekrampējies dzīvē. Un tas ir ļoti jocīgi. Ka tieši tad, kad tu palaidi vaļā, tu visu dabū. Bet tas nav jocīgi. Ja es esmu kaut ko paņēmis rokās, manas rokas ir noslēgtas. Es viņus atlaižu vaļā, es saņemu visu. Un tāpēc Dieva valstība, mīļie draugi, nav vienkārši kaut kur aiz sienas, augšā aiz zvaigznēm, vēl kaut kur. Dieva valstība ir jau šeit. Vēl viņa, protams, nav. Ja jūs gribat jautāt, vai viss pasaulē ir kārtībā, galīgi nē. Bet viņa jau ir. Tam cilvēkam, kurš ir ļāvies Dieva garam, viņa jau ir. Kaut arī Dieva gars vēl visu tikai dara. Vēl viss turpinās. Bet mēs jau tam piederam. Un tas, ko mēs daram citu starpā ar meditēšanu, ir tieši šis. Mēs mācamies šo te iekšējo dziļo plūsmu sajust. Un savā ziņā katrs meditācijas brīdis ir vai dienī, tas izklausīsies briesmīgi, bet tomēr tas ir tāds mikro nāves brīdis. Un pēkšņi tu saproti, tas nav nemaz tik briesmīgi. Proti, kāda nozīmē? Tavas ego nāves mirklis. Jo ego grib visu kaut ko darīt. Ko es te sēžu? Kāpēc es te... Es varētu visu kaut ko izdarīt? Klausos kaut kādas lekcijas. Priekš kam? Naudu varētu nopelnīt. Krīze tuvojas. Vēl kaut kas. Bet es apsēžu, un es saprotu, viss, kas man ir, ir man dots. Un tas nozīmē, ka es mācos uzticēties tam procesam. Un es mācos atdot sev. Tas ir biedējoši, bet nākamajā mieklī es konstatēju, ka es vēl arvien esmu dzīves. Tas ir, kas ir augšām celšanās. Tu esi izgājis cauri nāves ielējai, nāves šausmām, ka kā tas ir, ka es tagad atlaidīšu kontroli pār savu dzīvi, kas tad būs, viss sabruks. Un tu nedari to, un nedari to, nē, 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 pagad, vēl nē, vēl nē, vēl nē, vēl nē, vēl nē, vēl nē, vēl nē. Bet beigās tev paliek pavisam traki, un tu saproti, nu nav jau variantu. Nu labi, Dievs, dari ar mani visu, ko tu gribi. Labi, labi. Es esmu dzīves. Vai ne? Tas ir tas. Izrādās, ka tur ir cita pasaule. Cita dzīve. Labi, mīļie draugi, varbūt kādi jautājumi? Komentāri, iebildumi? Jā, droši. Aha. Es gribēju teikt, ka es laikam ar prātu,
paši izdomājam, kur es varētu doties, lai pilnveidotu savu ticību. Un tā jau ir rezultāts, ka tas nav bijis tas iekšējais egoisms, bet nu vajag darboties. Jūs te aicinājāt pievienoties, saistīties ar invalīdiem, pieveicības līmeņa cilvēkiem. Bet es mēģināju, es sapratu pēc nedēļas, ka es tur būšu tādu stāvoklī. Tad, kad es runāju par liecību ticībā, es runāju mazlietiņu par citām lietām. Es kā reizi runāju tieši par to, un tas ir tas vispār visas tās apgaismības lietas galvenā problēma. Tad, kad cilvēkiem, piemēram, pasaka, ka augstākais mērķis ir dzīvot dabiski, nestāvēt pašam ceļā tam, ko Dieva gars tevī dara, tad cilvēkiem, un man tajā skaitā, es negribu nesaku cilvēkiem, es saku mums, mums ir tā dabiskā tendence, ka mums vienalga ir uzreiz priekšstats galvā. Ko tad tas nozīmē? Nu, kā izskatās dzīve, kas ir uzticējusies Dievam? Un mums ir tāds priekšstats par to. Un tad tā vietā, lai mēs vienkārši uzticētos dzīvei, mēs mēģinam notēlot to, ko mēs esam iedomājušies, kas tas ir un kā tas ir. Un līdz ar to mēs esam precīzi taisa pašās lamatās. Viens ir izdomājis, man ir jābūt tādam, un tad Dievs mani mīlēs, vai nu, tā viņš varbūt pat nedomā, respektīvi, tad man ir cerības, tad man ir nākotne. Es vienkārši uzdomus varēju modeli, kādam man ir jābūt. Es cenšos viņu sasniegt, man nesanāka pēc, tāpēc, ka es īstenībā dzīvoju daudzajādā ziņā ilūzijās, un tā tālāk, un tā tālāk. Un tad man kāds pasaka, ļaujies. Un tad es sapratu, aha, ļauties nozīmē neko vairs nedarīt, ne par ko neinteresēties. Es tagad ļaušos. Un tad es mēģinu ļauties. Guļu dīvānā un saku, es tagad ļaujos dzīvei. Un, protams, tas ir absurds. Tāpēc, ka tu tēlo kaut kādu specifisku lomu. Jo ļauties dzīvei nozīmē dzīvot to dzīvi. Tas nenozīmē darīt kaut ko specifiski citu. Un, kas attiecās uz to jūsu piemēru, pilnīgi noteikti, mēs nevaram kalpot vairāk, nekā mums tas ir dots, un tās robežas pazīt nav slikti, ja? Un tam es to nesaistītu liecienu ticībā. Liecienas ticībā ir šī parasti izmisuma galējās robežas. Jo es saprotu, ka tu pie tā, ne, ir daži cilvēki, kuriem adrenalīns patīk, bet tiem pat tiem nepatīk šis liecienas. Viņi pienāk pie tās kraujas malas. Un tad ir tā kā Ričards Ross savas grāmatas nosaukumā saka kritiens augšup, vai ne? Nu kā tad, jā. Tā tad respektīvi ļaujies, sper soli uz priekšu, vai ne? Tevi noķers, būs labi. Jā. Respektīvi man ir jāpienāk tam tīģerim no muguras un jāpasper mani. Un tikai tad es krītu. Jā. Tas nav tā, ka es tagad izdomāju, es tagad kritīšu un tad tur būs tas un tas, jo man ir liela vilšanās tad iespējami. Jā. Jo es jau nekrītu tad, es jau neļaujos tad, es jau esmu izdomājis, kam tur jānotiek. Es jau visu tās ir krājas pēdējos, tu atdod visu, aha, jo es neko nevaru atdot. Un tad, kad man izrāja no naņiem, tad vienīgais, ko es vēl varu teikt, nu, paldies, es pieņemu to, ka nu man tā kā, jo tas ir tā kā, es tā kā viltīgi, tad to izteicu, ka es tā kā, nu, nesēru par to, ko man atņēma, bet saku, ka, nu, tātad, nu, man jau simtu vajadzēja atdot. Jā, jums ir taisnība. Es domāju, ka mūsu ego spēlē visādas jokus. Un tāpēc tas, ko Kristus dara, viņš vienkārši nepārtraukti mums atgādina to, ka mums nav iemesla neusticēties radītājiem. Un pat ja tā būtu, ka mēs varētu neusticēties konkrētiem cilvēkiem, un pat ja tā būtu, ka mums būtu visādas lietas un tā tālāk. Tā lielajai plūsmai ir vērts uzticēties, jo viņa mūs ir radījusi un viņa visu laiku virzās uz priekšu. Un tur vienmēr ir cerība un tur vienmēr pārmaiņu iespēja un tā tālāk. Un mēs varam to nesaprast, bet mēs esam aicināti tam ļauties. Tā kā es sacītu, ka tas lielais eksistenciālais, kā jau teica, liecienis vai tāda pārmaiņa manī, tas nav līdz galam vispār mans produkts. Ja es tā, nu, jūs saprotat, ja es tagad apsēdīšos un tagad domāšu, tagad man jātais liecienis, tad es esmu pārāk lielā kontrolē pār to. Tāpēc arī tā pati meditācija saka, netais nekādu liecienu, vienkārši pasēd 20 minūtes mierā.
Jā, bet lai tu varētu tās 20 minūtes pasēdēt mierā, tas liecienam gandrīz var teikt obligāti jānotiek. Protams, viņš nenotiek, bet tu mēģini. Un ja viņš ir noticis, tad katra meditācija tev atved atpakaļ pie tā. taisnība, jā. Tos ar tiem eiro vienmēr jābūt uzmanīgiem, tā ir. Labi, ap, jā, jā. Jautājums, vai tas, vai tā pārmaiņa cilvēka notiek, vispār ir kaut mazākajā mērā atkarīgs no viņa paša, kaut mazākajā mērā, jo man esam gadījies lasīt tādu Mārtiņu Lutera grāmatu, kurš man kā izskatījās mēģināja ļoti cītīgi pārliecināt, ka no cilvēka paša nav atkarīgs pilnīgi nekas, vai viņš ir tajā valstībā, bet nē, pirmkārt, pildot paušas, viņš to nevar izdarīt, viņš var caur ticību, bet ticību pats nevar radīt, tu varbūt vari pie jūs nonākt, bet nonākt galējā izmismā, bet to izmismu tu arī pats nevar radīt, tu galā nevar darīt, tu pats nevar izdarīt pilnīgi neko. Un es to sapratu tā, visu izdara tikai Dievs. Jā, tātad Mātiņš Luters, jā, tāds pazīstams autors. Respektīvi, tas, ko viņš mēģina mums pateikt, ir viena lieta. Tavu iederēšanos pasaulē, tavu fundamentālo sajūtu, ka tu iederies pasaulē, nevar panākt ar labu uzvedību. Jo ja tu iedomājies, ka to iederības sajūtu tevi radīs tas, ka tu iemācīsies labi uzvesties, tas pēc definīcijas ir pretrunā. Jo pirmkārt tev tas var neizdoties, un tad tu neiederies. Bet otrkārt, ja tev izdodas, tad tu saproti, ka ne jau es iederos, bet iederās tas kaut kas, ko es no sevis esmu uzkonstruējis. Un līdz ar to tu nevar ar bauslības darbiem šo iederību panākt. Otra lieta ir, kā tu panāci iederību? Ka tu vienkārši uzticies realitātei. Bet uzticēšanās realitātei nav viens no baušļiem. Nu tādā nozīmē, ka tagad vai ne, nu, nezakšu tur vēl kaut ko nedarīšu, neaprunāšu cilvēkus un uzticēšos realitātē. Ja nu ir viena lieta, ko nevar tiešām cilvēks pats panākt, tad tā ir uzticēšanās. Respektīvi, kas pēc definīcijas ir kaut kas, ko es konstatēju sevī, nevis ko es radu sevī. Jo ja man ir jāmēģina uzticēties, tas nozīmē, ka es neusticos. Kamēr es mēģinu uzticēties, es pēc definīcijas neesmu uzticējies. Pagaid, tad to var radīt tikai Dievs. Un tā ir liela taisnība. Un tad mēs pajautāt Luteram pagaid, nu bet ko tam man darīt? Un viņš saka, dzīvo, tas ir viens svarīgs padoms, bet otra lieta ir, klausies tajā, ko Kristus tev saka. Respektīvi šo uzticēšanos var palīdzēt nevis tādā tiešā veidā, ka es tagad to radīšu, bet tas, ko es varu darīt, ir, es varu klausīties šajā gadījumā, piemēram, Kristus vārdos vai vispār evaņģēlija vārdos, kas runā par to, ka Dievs mani mīl tādu, kāds es esmu. Jo ja tas tā nebūtu, mani šeit nebūtu. Ja realitāti mani neradītu tādu, kāds es esmu, es nebūtu šeit, nevienu mirkli. Viss, kas ir, atbilst realitātei. Es esmu šīs realitātes izpausme, es esmu daļa no Dieva radības. Es esmu daļa no Dieva radības. Man var nepatikt, es varu būt grēcīgs, es varu būt sadarījis ārkārtīgi daudz problēmas. Un tādāk. Es esmu daļa no Dieva radītās pasaules. Es esmu viņa darbs, es esmu viņa bērns, pēc definīcijas. Un tad mēs skatāmies uz Kristu, saka Luters. Mēs redzam tur Dievu, kurš nevis prasa no mums, bet dod. Kurš nevis mūs noslaktē, bet kurš ļauj drīzāk sevi noslaktē. Mēs redzam tur Dievu, kas panes visus mūsu grēkus. Mēs viņu nododam, apspļaudam, liekam kroni galvā, sitam ar niedri, pļaukājam, lamājam, noliedzam, aizliedzam. Viss cūcības lūk, ko izdara tas, ka katrs ir egoists. Mēs tur viņam uzkraujam virsū. Un ko viņš dara? Viņš saka, miers ar jums. Tēvs piedod, jo viņi nezin, ko viņi dara. Viņš paliek mums lojāls. Un tanī brīdī, Luters saka, te ir tā iespēja, ka ne jau tu, bet šis tēls, šī dievišķā mīlestība, kura Kristū tik spilgti parādās, Luters tādā ziņā ir absolūti biblisks teologs, ka tā tevi izraisa šo pārmaiņu. Vienā brīdī tu konstatē,
ka tu sāc uzticēties. Tu sāc ticēt. Un tas nav tavs darbs. Sēž un mēģini ticēt jau par 30%. Nē. Tas ir tās, es klausos un vienkārši es vienkārši saprotu. Un tas ir vienīgais veids, kā pasaule vispār ir. Un es pēkšņi konstatēju savu pašam par pārsteigumu, ka es ticu. Tāpēc jums ir taisnība, ka uzticēšanos realitātei nerada un nevar radīt, pieejot ar neuzticēšanos. Vēl tad ideja. Ja, ja es nejūtos piederīgs, tad es daru, ko es gribu, un es nejūtos piederīgs. Jo visu, ko es daru, izriet no tā, ka es nejūtos piederīgs. Bet ja es jūtos piederīgs, tad tas ir tāpēc, ka es vienkārši noticējis tam. Vai austrumnieki teikt, es esmu vienkārši beidzot apgaismā, es esmu pamodies, es beidzot esmu sapratis, cik visi tie mani centieni pašam sevi kaut kā attaisnot, ir lieki kaut kādā ziņā. Un izrādās, ka tas mani padara nevis par super egoistisku cilvēku, bet kā reizi dara spējīgu kaut kādā līmenī beidzot darīt labas lietas. Un tas ir, ko Luters teica. Tas cilvēks, kurš rīkojas ticībā, kurš rīkojas, jūs iedomājieties, ar brīvu sirdi, kuram nevajag sevi aizsargāt, kuram nevajag sevi pierādīt, viņš dabiski rīkosies, redzot citus un mīlot citus. Dabiski. Tāpēc, ka ir mainījusies viņa paša izjūta. Paša izjūta? Kāda ziņā? Ja viņš, nē, ja viņš, ja tas pavērsiens nenotiek, par to es nestrīdos, ka tanī brīdī tu turpini savā cietoksnī dzīvot un cietoksnim pieder šaujam lokus. Tas ir skaidrs. Tu turpini šaut. Tu turpini šaut līdz pēdējiem. Bet ja, teiksim, tu esi spējīgs vienā brīdī piedzīvot to, ka ne jau tu, bet Dieva gars caur Dievu vārdu tevi izmaina, es tagad lietošu Lutera terminoloģiju, tad tanī brīdī tu vienkārši piedzīvo, ka tas cietoksnis ir vienkārši, tu esi tā kā ārpus viņa. Tu esi vienkārši nonācis vienā citā pasaulē, vienā citā īstenībā. Un tāpēc jums ir pilnīga taisnība. Var nenotikt, bet mums ir ceļš. Mums ir ceļš. Un šis ceļš ir pieejams. Un šis ceļš ir ejams. Un šis ceļš nav pūlies. Starp citu vēl jāpiebilst. Arī šis viss nenozīmē, ka tie Dieva bērni, kuri nejūtās piederīgi, ka tos Dievs nemīlētu. Nav jau runa par to, ka viņš mūs nemīl. Tad, ja mēs esam turpinam savā cietoksnī būt un šaujam visus nost, ko vien vai nošaut. Viņš jau kādreiz mūs mīl, un to mums ir svarīgi saprast. To mums ir svarīgi dzirdēt, teiksim tā. Dzirdēt. Kamēr mēs domājam, bāc, bet baigi jocīgi, tā arī ir. Es tur šauju, bet es te vēl ar vienu esmu dzīves. Kā tas var būt? Jā, ļoti labi, jā. Jā, tūlīt mēs meditēsim. Jā. Vai, tas būtu jājautā viņiem, un es domāju, ka visi tie 5000 stāsti būtu līdzīgi un tomēr ar daudzām niansēm. Jā, precīzi. Vai ne, ka tie citi atgrieztos, es saprotu. Jā. Ne, būtu labi. Super. Jā. Es sacītu, ka mazā valsts ir vienkārši kaut kas līdzīgs un paralēls ar to lielo valsti. Un, protams, stāsts ir par to, ka tanī brīdī, kad mēs esam šeit, mēs katrs, jā, vai nu jūtamies vai nejūtamies piederīgi, un man ir liela aizdoma, draugi, ka tas ir faktiski ne tikai kaut kāds ekonomisks, lai gan arī, bet arī ļoti lielā mērā sociāls un pat attiecību jautājums. Ja, es, piemēram, domāju, ka ļoti daudz cilvēki ir pārsteidzoši īstenībā vieni vientuļi šeit. Tie tīkli nav tik spēcīgi, un līdz ar to tev ir vieglāk no viņiem izrauties laukā. Bet politiskā analīze droši vien pārsniegs mūsu šīs lekcijas un šī vakara robežas, tāpēc mēs meditēsim.